Draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elzejai. Šīs dienas līdzsvaram ieklausīsimies fragmentā no Paulu Koelju grāmatas Ceļavārdi gaismas bruņiniekam. Gaismas bruņinieks neatkāpjas no saviem lēmumiem. Viņš apdomā katru sīkumu un tikai tad rīkojas. Ar īsta meistara aci viņš izvērtē gan savas gatavības pakāpi, gan atbildības un lielumu. Viņš uzmanās, lai ne mirkli nezaudētu skaidru prātu, un katru soli apdomā tā, it kā tas būtu vissvarīgākais. Taču, kad lēmums ir pieņemts, gaismas bruņinieks nevilcinādamies dodas uz priekšu. Viņš nešaubās par savas izvēles pareizību un nemaina virzienu, kaut arī apstākļi piepeši viņu mulsinātu. Ja lēmums ir bijis pareizs, viņš uzvarēs kaujā pat tad, ja cīniņš ieilgs. Ja lēmums bijis kļūdains, viņu sakaus, un vajadzēs visu sākt vēlreiz ar lielāku pieredzi. Taču gaismas bruņinieks, kaut ko iesācis, vienmēr cīnās līdz galam. Mēdz sacīt, pēc kaujas visi gudri. Tā jau laikam ir. Zinot iznākumu, ir daudz vieglāk analizēt notikušā gaitu, ieraudzīt pieļautās kļūdas un saprast, kāda rīcība būtu bijusi pareizāka. Lai gan, cik tad bieži mēs tiešām izvērtējam savas dzīves notikumus. Bet iedomāsimies, ka gaismas bruņinieki iedvesmoti, mēs līdzīgi viņam no šodienas, pirms pieņemt lēmumus un rīkoties, tiešām censtos saglabāt prāta skaidrību, sāktu apdomāt katru sīkumu un izvērtētu ikvienu apstākli. Taču ātri vien mēs atklāsim, ka pieņemt līdz galam izsvērtu lēmumu mums traucē pirmkārt zināšanu un kompetences trūkums, un otrkārt, lai cik daudz mēs iedziļinātos, vienmēr būs vēl kāds papildus aspekts, kas var ietekmēt iznākumu. Citiem vārdiem, pirms pieņemt kādu lēmumu un to īstenot, mēs prātā nodarbojamies ar iespējamo iznākumu simulāciju. Mēs apsveram visus par un pret un cenšamies iztēloties rezultātu. Problēma tikai tajā, ka reālajā dzīvē mainīgo lielumu ir tik daudz, ka ne tikai nav garantēts vēlamais iznākums, bet bieži vien mēs pat nezinām, kāds vispār būs mūsu lēmuma un rīcības rezultāts. Daudzus šāda nenoteiktība paralizē. Taču ne gaismas bruņinieku. Viņš zina, ka neviena, pat visrūpīgākā analīze, nav simtprocentīgi droša. Un vienlaikus viņš zina, ka dzīvē kaut ko sasniegt var tikai rīkojoties. Risks kļūdīties, zaudēt, pastāv vienmēr. Bet kas ir alternatīva? Nekļūdās tikai tas, kas neko nedara. Varam arī neko nedarīt. Bet tad nekas arī nenotiks. Vai pareizāk sakot, notiks tas, kā būs rīkojušies citi, tie, kas būs uzdrošinājušies, kas būs mēģinājuši. Gaismas bruņinieks zina, ka apdomība un izvērtēšana pirms lēmuma pieņemšanas ir laba un nepieciešama lieta, taču tām ir arī sava robeža. Kādā brīdī vienkārši ir jārīkojas, par spīti bailēm, šaubām un neziņai. Jo tikai tā var kaut ko iemācīties. Dažkārt lielāks uzsvars jāliek uz pagātnes izvērtēšanu nekā nākotnes prognozēšanu. Tas kāpina pieredzes kvalitāti un nepieciešamības gadījumā ļauj piekoriģēt virzienu.
bet galvenais – nestāvēt uz vietas, bet doties pretī mērķim. Lai mums ir izdevusies šī diena –